Re! Viss ēters ir te! Vēl mums arī kāds kultūras stāsts šajā brīdī. Neredzēt sāpīgo īstenību, to bieži vien izvēlas arī redzīgie, kaut Antonio Buero vēl jau lūgas liesmojošā tumsa, pamatā ir stāsts par neredzīgiem jauniešiem. Valjeha darbu uzrakstīja 1947. Gadā. Tas bija cits laiks, cita sociālpolitiskā situācija. Ikreiz, kad viņa darbi iestudē nākamās paudzes, viņa meklē savu atslēgu. Valmieras drāmas teātrī izrādī liesmojošā tumsa iestudē režisors Toms Treinis un uz skatuves ir viņa vienaudži, jaunie teātra aktieri. Izrādē piedalās arī trīs meisteri – Inese Ramute, Tālivaldis Lasmanis un Aigars Vilims. Un stāsta Ilze Strenga. Ej, bro! Es viņu saku, es esmu ātri! Esi gadi, baudīgi, nemācies to! Tas stāsts drusciņi ir tāda esence par šīs skolas audzēkņiem, kuri arī kaut kādā ziņā nošķirās viens no otru, jo viņi dzīvo vienā patiesībā un viņam nākas ieraudzīt citu patiesību. Aklums kā alegorija cilvēku vēlmē neredzēt problēmas ir senskā pasaule. Tumsā ir arī cerība un atklātība. Savu stāstu par Valjeho populāro darbu liesmojošā tumsa Valmieras drāmas teātrī veido režisors Toms Treinis. Nu, man personīgi tas uzdod jautājums par to, kur es sevī glabāju tumsu. Jo es esmu arī savu tumsu noteikti ļoti tālu kaut kur noslēpis, kas man ir šī mana tumsa. Un tad taisot šo darbu, es arī vairāk un vairāk sāku pats sevī saprast, ka manī arī taču ir šī tumsa, ko es neredzu. Es izvēlos neredzēt kaut ko. Iestudējumā skatītājs satiks jaunos teātra aktierus kopā ar vecmeistariem. Viņi mūs aizvedīs uz internātu neredzīgiem jauniešiem. Viņi dzīvo savā komforta un mīlestības pasaulē skolotāju Pablo vadīti. Bet jaunpienācējs Ignācio negrib pieņemt internāta garīgu aklumu, neredzēt sāpīgo īstenību. Nevar būt konkrēti uz sevi attiecinām, bet uz visu darbu, ka varbūt tavai patiesībai nav nekāda sakara ar taisnību. Un varbūt par to arī Ignācio runā. Samierināties ar aklu prieku? Pārkāpt pāri, ka varbūt kaut kādam savam lepnumam un savai pārliecībai ļaut iespēju ienākt kaut kam jaunam sevī un paskatīties, ko tas ar tevi izdara. Kā ar cilvēku. Skatītājiem ir iespēja vērot pasauli, kurā gaisma nespēlē nekādu lomu. Tā ir tieši sajūta un doma pieredze, kas ir vairāk par pateiktu vārdu. Mums aktieriski šīs acis ir ļoti nepieciešamas, lai ar partneri komunicētu. Un ja tāds komunikācijas veids ir atņemts nost, tad ir jāmeklē alternatīvas kaut kādas, un tas nav tik vienkārši. Jā. Es gribu piebilst, ka tas ir treniņš. Jā. Tas ir treniņš sākumā ir grūtāk, un tad tu trenējies, ietrenējies, un tad jau aiziet daudz raitāk un labāk, un jau praktiski jau automātiski jau šīs lietas notiek. Gaisredzība. Tā jums mums dēvē? Jāsakuši. Piedodies šo vārdu, mēs saprotam savādā. Protams, mēs tā dēvējam cilvēkus, kuri ir redzīgi. Mēs ļoti, ļoti daudz runājām, un nav tā, ka Toms ļoti tā kā iestājās par kaut ko. Viņš vienmēr uzklausa visus mūsu domas. Protams, mīlestība tur ir, bet tur ir arī vēl šis tas. Iestudējumu liesmojošā tumsa skatuves telpu veido Kristaps Kramiņš, kostīmas Marta Mīlava, gaismāksnieks Gatis Prietnieks Mēlnacis, komponists Jūlijs Mēlngailis. Pirmizrāde 12. Februārī Valmieras drāmas teātrī. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.